Labrīt, 6:52 minūtes, un mēs esam iekārtojušies šeit, nozīmē mūzika, kultūra jau pulksten šajā laikā, vai ne, 6:52 minūtēs. Nu, tā nevar būt par daudz, jā, līdz ar to agrāk ar šādām ziņām arī šajā rītā jūs modināsim, jo no rītdienas līdz pat 8. oktobrim norisināsies jau 14. Latvijas kultūras akadēmijas un skatuves un audiovizuālās mākslas festivāls, jeb fórums Patriarha rudens. Jā, un par šo festivālu mēs runāsim arī turpmākajās minūtēs. Mums uz sarunu pievienojas divi Latvijas kultūras akadēmijas mācības spēki. Elmārs Seņkovs un Dāvis Sīmanis, kā arī trīs dramatiskā teātra aktieru mākslas studenti Dārta Cīrula, Matīs Enzels un Kurts Mītenbergs. Labrīt, labrīt visiem! Labrīt! Prieks jūs redzēt, rīt viss sākas, kāds tad būs 14. Patriarha rudens vai atšķirīgāks no citiem gadiem un kas tad ir tas vadmotīvs šajā reizē? Katrā ziņā atšķirīgi viņi ir katri, un šis gads ir īpašāks ar to, ka viņš ir ļoti dažāds, un tieši tās iespējas, ko piedāvājam gan laikmetīgā dēļ, gan filmu nozare, gan teātra pasauli ir ārpārtīgi dažādi un bagāti, arī lugu lasījumi. Līdzīgi mēs pārstāvam tiešām, man liekas, ļoti tādu lielu plašu spektru, un man liekas, viņi ir piesātināti, un katrā ziņā ir tie, kas vēlas apmeklēt visu programmu, un tad nāksies ļoti plānot. Tikpat kā nav iespējams. Gan geogrāfiski, gan arī no tās intensitātes ļoti daudz pasākumu noteikti paralēli, ļoti interesanti, ārpus visām šīm radošajām lietām, kas ir izrādes, filmas, laikmetīgās dejas izrādes, notiek arī semināri, meistarklases lekcijas, ja, ar to visu var iepazīties Kultūras akadēmijas mājaslapā un medijos. Un tā programma ir plaša un cilvēkiem patiešām katrs var atrast tieši to, kas viņu varētu ieinteresēt. Tā kārtīgi jāsaplāno, ja dodas uz Patriarha rudeni, vai ne? Jā, bet droši vien tas nozīmē, ka arī žūrijai, kas to visu vērtēs, būs ļoti sarežģīts darbs. Kā vispār to izvērtēt? Jo, man liekas, māksla jau kā tāda ir grūti vērtējama, plus ir tās ir tik dažādas jomas. Nu, jāsaprot, ka vienmēr tas vērtēšana tāda subjektīva, bet, protams, mēs droši vien žūrijai būs uzdevums laikam skatīties tas, kas viņus tiešām uzrunā, un tā nav vairāk kaut kādi kritērija, bet tieši, kas šodien, kā mēs redzam arī pēc bildes, tāds domīgs smiļģis, tas nozīmē, ka arī pasaulē daudz, kas notiek, pārdomu brīži ir daudz, un mēs gribam zināt, ko jaunieši pārdomā, kāds ir tās tēmas, un es ceru, ka tā žūrija saklausīs to aktuālo, un laikam tas arī būs tas augstāk vērtējamais. Vienlaiks arī mums ir šogad jau šis būs otrais gads, kad būs arī kino žūrija, un tas nozīmē, ka jauno režisoru, studentu filmas vērtēs kino profesionāļi, un tas arī tāds veids, kā mēs mēģinām tuvināties ne tikai teātra mākslā, tuvināties ne tikai skatītājiem, bet arī šai profesionālai, pašai videi nozarei, bet arī kino un tos jaunos cilvēkus iepazīstināt ar to vidi, kurā viņiem visticamākais, visdrīzākajā nākotnē nāksies strādāt. Ko katrs vēlēsiet pavisam īsi festivāla dalībniekiem? Prieku. Un možu garu. Tas tiešām bija īsti. Možu gars, un, protams, izdošanās arī no mūsu puses, bet līdzās arī jaunieši sagatavojas kādu muzikālu priekšnešumu šajā rītā. Mēs ļoti labprāt dzirdētu to visu kopā šorīt. Es rakstīšu par lieliem grāku lietiem, tos var jau redzēt, dzirdēt var un just. Es rakstīšu par maziem sētas mietiem, kas skatoties uz mani skāļi pukst. Es rakstīšu par rozā kaķbēdiņām, jo viņas bija, viņas ir un rakstīšu par ļoti sliktām ziņām, ar cerību, ka tās reiz labas kļūs. Es rakstīšu par saulīti ar zobiem un redzēšu tos zobus kustamies. Es rakstīšu par izdevīgiem robiem, es rakstīšu par to, kā jūtamies. Es nerakstīšu tad, ja neticēšu, tad iešu rozes izpārdot uz tirgu. Es nāvi redzēšu un iznīcīšu.
cerības un skaisti zilgu zīmē.